Re, viss ēters ir te! Satraukumu par karu, ģeopolitisko situāciju un cenu kāpumu, ko izjūt pieaugušie, sajūt arī bērni. Pēdējo divu gadu laikā daudz bērnu iekšējie pārdzīvojumi dažādu apstākļu dēļ atstāti otrajā plānā. Tāpēc sākta kampaņa Vārdi sāpina, klusums nogalina. Tās mērķis – sniegt psihoterapeitu atbalstu skolas vecuma bērniem, un par šīm konsultācijām jāmaksā nebūs. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Vārdi sāpina, klusums nogalina. Šie vārdi kampaņas nosaukumā nav izvēlēti nejauši. Tie attiecas uz sajūtām, ko bērni var izjust gan skolā, gan mājās. Psihoterapeite Gunta Ancāna stāsta, ka, diemžēl, bērnu konfliktiem skolā cēlons visbiežāk ir mājās. Lai skolā bērnu mobingotu ilgstošākā laika periodā, šim bērnam ir jābūt mobinga pieredzē mājās. Man ļoti žēl to teikt. Bet, ja mājās pret bērnu izturas ar cieņu, kā tu vēlies, ko tu gribi, kas tev garšo, kas nenozīmē tu līdz to vēlēšanos izpildīt, bet tur ir tā cieņa pret bērnu, interese par bērnu, tad šādi bērni parasti labi prot sev skolā aizstāvēt, un tie nav mobinga upuri. Ģimene varētu pajautāt pati sev, vai gadījumā nav tā, ka pārāk bieži, teiksim, no 10 teikumiem, ko es bērnam pasaku, 8 ir kritizējuši. Speciālista konsultācija tagad varētu būt nepieciešama ne tikai bērniem, kuri skolā saskars ar apcelšanu un pazemošanu. Pandēmijas mājasēde un bažas par ģeopolitisko situāciju izjūt arī bērni. Kampaņas rīkotāji ieskatā vislielākā palīdzība nepieciešama bērniem no daudzbērnu ģimenēm, bērniem, kurus audzin tikai viens no vecākiem, un tiem, kuri ir aizbildniecībā vai adoptēti. Projektā paredzētas 7 konsultācijas. Tāpēc jau mums ir tā doma, ka mēs pirmo un pēdējo no tikšanās reizēm veidojam kopā ar ģimeni, lai viņiem cieņpilnā veidā, cik tas ir iespējams, parādītu vai vismaz aicinātu aizdomāties, kā tas notiek viņu pašu mājās. Vai bērna dzīve skolā nav tikai turpinājums mājas dzīvē? Pieteikt bērnu konsultācijām var mājaslapā taureņaefekts.lv. Kampaņai nav noslēguma datuma, tā turpināšoties līdz vairs nebūs pieprasīta. Vietnē taureņaefekts.lv iespējams arī ziedot, lai palīdzētu sekt konsultāciju izmaksas. Dāvids Freidenfelds, Latvijas televīzija.